Nu, ko bija sopēt vakardien. Šodien nesanāca. Tāda karūsiņa, 777 grāmi. Tāda, tā ir viena. 777 grāmi. Tā, labi. Tālāk ir šī. Tā. Not. Šī ir 827 grāmi, 806 tā kaut kur karūsiņa. Tā ir otrā. Tādas, man te ir vēl viens. Tāds. Ot. Tāds mazulītis. Tā, 782 grāmi šī karūsa, tāds normāls vakardien no rīta, kamēr nebija saulīta, tikmēr smuki ņēma. Un šī laikam pati mazākā no visām. ,671 grams šī karūsa, tāds man loms. Tā kā ir ļoti labi. Tīriešu sviņas. Man te ir sagatavots. Tāda mazulīša. Tāda mazulīša.